Par aktualitātēm politikā un partijas no sirds Latvijai parlamentā iesniegtajām iniciatīvām sarunāsimies ar Saeimas deputāti Ingūnu Sudrabu. Labrīt. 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 Paldies, ka atnācāt. Jā, tātad līdz lieldienām plānots sasaukt pirmo sēdi darba grupai, kurai jālēmj par tautas vēlētu prezidenta iniciatīvu. Šobrīd pagaidām atsaucība par šo iniciatīvu vismaz no frakcijām nav viennozīmīga. Katrā ziņā visas frakcijas darba grupā nav iesaistījušās. Vai uzskatāt, ka neskatoties uz šo nevisai pietiekamo atbalstu, pagaidām, lai grozītu satversmi, ir jāturpina šī diskusija? Noteikti ir jāturpina, un mēs arī runājam par to, kādā veidā to turpināt, lai absolūti visi būtu iesaistīti, jo un lēmums ir tāds, ka sākt sarunu par to, kādas ir tautas vēlētu prezidenta pilnvaras, sākt izdiskutēt pilnvaru jautājumu, pakāpeniski tālāk pārējot uz nākošajiem soļiem, jo mūsuprāt ir svarīgi, ka absolūti visi parlamentā pārstāvētie politiskie spēki šai sarunā piedalās, un cik es tā jūtu un saprotu, arī tas tā notiks. Tātad šobrīd diskusija varētu sākties nevis tieši par konkrēto iniciatīvu, varbūt uzreiz, ka tauta ievēl prezidentu, bet gan par to, kādas būtu šī tautas ievēlētā prezidenta pilnvaras. Protams, un tā faktiski ir sarunas sastāvdaļa, un strukturēt jautājumu tā, ka ir iespējams izrunāt pirmo punktu, un tas arī parāda pilnvaru nepieciešamību, parāda to, kāds ir vajadzīgs mandāts, lai šīs pilnvaras varētu tautas vēlētas prezidents realizēt. Nu, ka ir nepieciešama tautas vēlētu prezidenta institūcija, lai attiecīgā mēroga pilnvaras varētu realizēt. Un faktiski tas sasaucās jau ar tām institībām, ko iepriekšējie prezidenti ir mēģinājuši virzīt, un tagadējais prezidents ir mēģinājis virzīt, redzot, ka ir nepieciešama no lielāka atbildība prezidenta pusē, kaut vai par to, cik kvalitatīvi strādā izpildvara. Bet vai redzat reāli iespēju pieņemt šādas grozījumus satversmē? Es domāju, ka jā, un atkal ir vajadzīgs pakāpenisks darbs, lai visi nonāktu pie kopēja viedokļa, un kāpēc ir vajadzīgs šis kopējais darbs, tāpēc ka parlamentā tas ir ļoti raksturīgi, ka ļoti nevēlās, lai viena politiskā spēka iniciatīva, nu tā kā būtu tā, kuru visi atbalsta, un tas nozīmē, ka kāds ir autors un ir kaut kāda Nu, tāda skaudība šajā procesā, mēs pilnīgi neesam skaudīgi, lai visi kopā piedalās darbā un kopā nonāk pie kopēja rezultātu. Mm-hmm. Runājot par esošo kārtību, zināms, ka par prezidentu Saeimā balsojums atkal būs aizklāts. Vai tas ir sava veida apliecinājums tam, ka atkal droši vien notiks liela tirgošanās ap nākamo prezidentam? Ziniet, vai aizklāts vai atklāts, tas nenozīmē, ka nenotiek nu, kaut kāda tirgošanās. Un tieši tāpēc nu, atkal šis tautas vēlētais prezidents ir veids, kādā veidā nodrošināt to, ka tā nav tāda ļoti šaura tirgošanās. Kāds būs process, nu, kā ļoti daudzām institīvām Saeimā, tas ir komerc noslēpums līdz pēdējām brīdīm, kamēr vien kārtas tiek atklātas, jo es gribu, lai jūs paskatieties vispār uz lēmumu pieņemšanu Saeimā, vai jūs vērtētu, piemēram, valsts budžeta likumprojektu pieņemšanu. Arī tas notiek ne jau ar kaut kādu plašu diskusiju, izrunāts jautājums, ja kaut kas ātri tiek izbīdīts cauri pāris naktīm, piemēram, tagad grozījumi, mikrouzņēmumu nodokļu likumā, ja mēs viņus virzījām jau pagājušā gadā, lai uzņēmējiem būtu skaidrs, ka ir 9% likme no 1. Janvāra. Šodien jau marta vidus ir, ja marta otrā puse sākusies, joprojām nav skaidrības, tāpēc, ka nevar par kaut ko aizklusēs vienoties, kāpēc nevar ātri atklāt pieņemt lēmumus, tās pašas termiņu uzturēšanās atļaus. Nu, visur, viss kaut kas notiek aizklusēs, lai galvenais, kamēr nav paši savā starpā daži novienojušies, ja, lai nebūtu diskusijas, lai nebūtu nevienam nekas zināms. Atgriežoties pie tām aizkulisēm, jūs teicāt, ka šobrīd jau ļāvāt noprast, kad jau notiek tirgošanās par prezidenta amata kandidātiem, vai starp no sirds Latvijai un citām partijām ir bijušas sarunas par prezidenta amata kandidātiem? Šādu sarunu, jo vēl šie sarunas vēl nav bijušas, un tas vēlreiz liecina par to, ka nu, tā tad joprojām tiek meklēta kaut kāda savstarpēja kompromisa varianti. Un mēs tiekam uzrunāti kaut kādos jautājumos tajā brīdī, kad koalīcija nespēja savā starpā atrast vienošanos vai pietiekošu balsu skaitu, tā kā mēs procesā neesam iesaistīti par aizkulisēm prezidenta vēlēšanās nozīmē, ka pozīcija vēl spēj savā starpā sarunāt. Bet jau ir jūtama tāda, teiksim, tirgošanās atmosfēra Es neteiktu, ka viņa ir jūtama, jo, manuprāt, tas, ko jūt, ka deputāti ļoti vēlās ātrāk nokļūt brīvdienās un drīzāk ātrāk slēgt sesiju, jo drīzāk jautājumu virzīšana vai lēmumu pieņemšana tiek pārcelt tagad jau uz pēc lieldienu laika, tā kā noteiktā, īstākā tirgošanās
sarunas sāksies tad, kad deputāti būs atgriezusies no brīvdienām. Bet, kā sakāt, tas, ka konsultācijas vēl nav uzsāktas, liecina par to, ka pagaidām koalīcijas partneru starpā domstarpības par šo jautājumu vēl nav. Nu, noteikti jautājums nav tādā aktualitātes pakāpē, ka ir jāsāk jau piesaistīt pārējiem un tuvojas lēmumu pieņemšana. Vēl stādīties priekšā vēl laika ir diezgan daudz. Ja? Un tad viss aprīlis, pusmaijs, līdz tam, kamēr patiešām reāli tiek nosaukti prezidenta kandidātu vārdi. Kurš varētu būt no sirds Latvijai prezidenta amata kandidāts? Mēs esam patreiz vienojušies, ka mēs nevirzam nevienu cilvēku, ja nu kaut kas neizmainās procesā, jo nu, stādīties priekšā mums ir 7 balsis, lai kāds cilvēks, lai cik viņš būtu, nu, zināms, cienīts, nosaukt savu vārdu, un viņam ir jābūt garantijām, ka viņš tiešām tiek ievēlēts. Un atkal, ja strādā šī skaudības teorija vai skaudības principi, ka nedod Dievs atbalstīt kādu opozīcijas virzītu kandidātu, nu, cilvēks tiks vienkārši izķengāts, kaut kā pazemots, un tad tā atkal ir vide, ar ko katrs rēķinās. Šobrīd ja tu šodien nav jēgas jūs. Ja tu šodien esi cienījama amatā, cienīts un novērtēts, nu, nevēlās cilvēku riskēt ar savu cieņu un godu. Šobrīd nav jēgas, jūs sakat, virzīt. Es neredzu patreiz tā. Pēc analoģijas, vai tas nozīmē, ka Latvijas reģiona apvienības kandidāts Mārtiņš Mondars ir skaidrs, ka nekļūs par prezidentu? Es domāju, ka tas ir vairāk kā skaidrs, ka viņš nekļūs par prezidentu. Kā reģiona apvienība ir kaut kāda sava motivācija, ko viņi var paši paskaidrot, kāpēc viņi to dara. Varbūt ir arī paši cilvēka ambīcijas pietiekami lielas, lai viņš grib sevi tā parādīt. Un, nu, tas ir viņa paša ziņa. Bet jūsu pašas prezidenta amata kandidāts, kurš varbūt ir kāds, kas jums ir padomā, kurš būtu labs un tiesīgs vadīt valsts nākamos 4 gadus? Varbūt es redzu vairākus tādus cilvēkus Latvijā un atkal, tikko es saukšu to vārdu, tas sāksies nu, kaut kāds peripētijas ap šo cilvēku un tas absolūti nav nepieciešams. Un, nu, mēs skatīsimies, kādi kandidāti tiek nosaukti, ja patiešām neredzēsim neko tādu, nu, ko tu vari ar tīru sirdsapziņu atbalstīt, varbūt arī mēģināsim vēl kādu cilvēku uzrunāt. Bet vai šobrīd no tiem vārdiem, kas publiski ir izskanējuši, jūs tā kā varētu noslēgt, tas arī piekrist kādai kandidatūrai? Vai šobrīd, teiksim, no tiem, kas publiski ir zinām, jums prāt, tur nav es nākamā domāju, prezidenta? Es domāju, ļoti daudzi nosaukt publiski, un es noteikti starp tiem arī redzu nu, cilvēku, kurus mana sirdsapziņa būtu tīri, es atdotu savu balsi par viņu, un man nebūtu kauns, ka tas ir valsts pirmais cilvēks. Mhm. Runājot par šīm diskusijām, kas notiek ar prezidenta ievēlēšanu, pat izskanējas arī viedoklis kādā no tām, ka varbūt no prezidenta institūcijas ir Latvijā jāatsakās vispār un pietiek tikai ar ministru prezidenta institūciju, stiprinot ministru prezidenta pilnvaras. Kā jūs vērtējat šādu institūciju? Es neesmu varbūt ļoti daudz par to domājis, bet man liekas, ka sabiedrībā ir svarīga nu, šī tieši tautas vēlētā prezidenta institūcija. Un kāpēc mēs ar to institīvu gājām? Jo mūsuprāt, un tas, ko parāda sabiedriskie procesi, cilvēki grib piedalīties procesā, grib būt tieši lēmumu pieņēmēji un nepar velti arī tieši politiskajās procesos saimas vēlēšanās. Cilvēki vairāk vēlās balsot tieši par konkrētu cilvēku. Mūsuprāt, nu, nav vēl īstais laiks. Un nav tie procesi aizgājuši demokrātijā tik plaši, ka cilvēki spēj, un to arī parāda, neiesaistās ne plaši politiskajās partijās, ja vairāk vēlās redzēt individuālu cilvēku atbildību. Kāda ir jūsu partijas nostāja par problēmām korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā? Vai vajadzīgas reformas? Pirmām kārtām reformas ir vajadzīgas tajā, ka ministra prezidents vada savas pāraudzības institūcijas, jo tā ir ministra prezidenta tieši atbildība un nespēja, man liekas, jau 2 gadi vai cik velkās šīs epopejas, tik galā ar jautājumu parāda tikai to, ka pirmām kārtām kaut kas nav kārtībā ar to, kā process kopumā tiek vadīts un nevar tā diskreditēt ne tikai sabiedrības acīs šo institūciju, bet būtībā tas jau ir jau starptautiska tā diskreditēt tam, kā Latvija nespēja risināt elementārus jautājumus. Tad tas ir pārmetums Straumes kundzei? Pirmām kārtām, tāpēc, ka ir cilvēks, kurš atbild par šīs institūcijas darbu, un to varēja izdarīt ļoti ātri, saprast, kur ir problēma, pieņemt lēmumus un izbēgt šo epopeju. Un manuprāt, tas, kas ļaunākais ir izdarīts, ka institūcija kā tāda ir tā diskreditēta, ka noteikti liela daļa vairs netic arī viņu spējai profesionāli strādāt. Bet šobrīd notiek Jaroslava Stračēnoga biroja priekšnieka izvērtēšanas process, vai ja Saeimā būs jābalso par viņu atbrīvošanu no amata, no sirds Latvijai balsos par?
Es vispirms pati personīgi vēlos satikties ar Streļčēnu kungu, un tas nozīmē, ja šāds jautājums tiks virzīts saimā, mēs frakcijā tiksimies ar Streļčēnu kungu, redzēsim visas argumentācijas, kāpēc viņš ir, piemēram, neatbilstošs amatam, tas nozīmē, ja tiek virzīta viņa atstādināšana, atcelšana no amata, un tikai tad, kad tu redzi visu argumentāciju un var izvērtēt situāciju, var pieņemt lēmumus un arī mūsu rīcībā, droši vien tāpat kā jūsu rīcībā, ir tikai tā informācija, kas mēs medijos nonāk, ja mēs neesam redzējuši faktus faktiski par to praktisko institūcijas darbu, kāds viņš ir. Vēl gribam jums uzdot jautājumu, kā bijušajai valsts kontrolierei. Nu, pat publiskajā telpā ir uzsākta diskusija par to, ka jāstiprina valsts kontrolas spējas novērst tās konstatētos pārkāpumus. Vai jūsuprāt, valsts kontrolē jādod lielākas tiesības represēt pārkāpējus? Es uzskatu, ka tajā brīdī, kad ir izdarīts pārkāpums, ir jābūt atbildībai par šo izdarīto pārkāpumu un attiecīgi arī jāsaņem tas sots, kāds var nodarīt to nodarījumu. Un ja mēs esam ilgstoši arī, tad, kad es strādāju valsts kontrolē, cīnījušies par to, lai šāda lēmuma tiek pieņemta, jo neviens, mēs nestrādājam tāpēc, lai kādu sodītu, strādājam tāpēc, lai būtu šī taisnība un likumīga rīcība ar valsts līdzekļiem. Ja tas nenotiek, tas nozīmē, ka ir jāmaina kaut kas sistēmā. Un tagad arī publisko izdevumu revīzijas komisijā mēs kopā ar valsts kontrolas atbildīgām personām par to runājām, tātad kādi ir iestrādātie virzieni, pie kādiem virzieniem tālāk valsts kontrole strādā šo savu pilnvaru stiprināšanā, ir apkopota jau diezgan liela starptautiskā pieredze, kā citas institūcijas strādā. Es ilgi biju tajās pozīcijās, ka valsts kontrole pēc starptautiska standarta ir institūcija, kur rekomendē, kā jādara, un tālāk institūcijām ir jābūt pašām pastāvīgām, un šīs rekomendācijas jāievieš, ja tas nenotiek. Un pat šajā situācijā, kad ir izmainīts jau likums, kas uzliek par pienākumu amatpersonām, tātad izvērtēt katru valsts kontrolas secinājumu par nelikumīgu rīcību un pieņemt lēmumu, un joprojām šie lēmumi netiek pieņemti. Informācija tiek dota ministra prezidentam, arī nav reakcijas uz to, ka atbildīgie ministri, valsts sekretāri nepilda savus amata pienākumus, no acīm redzot mūsu vara, izpildu vara, nav tādā profesionalitātē un tādā ētikas standartā, ka varam mēs paļauties, ka viņi tur pieņems turpmāk tādas lēmumus, kā viņiem būtu jāpieņem. Tas nozīmē, ka viennozīmīgi jā. Un tā mana izskaidrojuša atbilde bija par to, ka tātad tam apziņas līmenim, kāda atrodas sabiedrība šajā ziņā amatpersonas ierēģi, atbilstošam apziņas līmenim jābūt atbilstošiem varas instrumentiem. Un šajā ziņā, tur, kur tev ir iedota brīvība pieņemt lēmumus, tu viņus nepieņem, tā kā likums tev liek, tātad vajag citu institūciju, kas tev piespiež tos lēmumus pieņemt. Sudrabs kundze, liels paldies, ka atnācāt šodien arī svarīga diena saimā Zoltūdas traģēdijas parlamentārās izmeklēšanas komisijas sēde. Vēlam arī tur nonākt pie labiem secinājumiem. Un paldies, un noteikti šī komisijas darbs nebūtu tik veiksmīgs, nebūtu tik ļoti liels sabiedrības atbalsts. Un būs šis mēģinājums pirmām parādīšana, ka sabiedrībai parādot arī komisijas sēdi un atklātu diskusiju, palīdz daudz kvalitatīvāk strādāt.